aicinājusi. Paldies, ka jūs atnācāt un atsaucāties par tādām dažādām praktiskām lietām. Deklarācija par pilsoniskās sabiedrības attīstību Latvijā un sadarbību ar nevalstiskajām organizācijām, kas ir parakstīta 2006. Gadā. Un kas, protams, bez tā, ka viņi nosaka regulāru sadarbību, nosaka to, ka ir fórums. Un tā sadarbība izpaužās tā, protams, katrs no jums zina, ka komisijās nevalstisko organizāciju, sevišķi tādās kā EIS komisijā, nevalstiskās organizācijas ir jau kā pastāvīgi dalībnieki. Manuprāt, tas arī ir tas veids, kādā mēs pilnīgi normāli strādājam un to turpinam. Un arī no nevalstiskajām organizācijām viņi ievēl tādu kā darba grupu, kas ir regulārs, tāds viņi nāk. Uz parlamentu mēs pārmājam tās aktivitātes, kas ir kopīgas, un ja viņiem visāk tiešām nav nekad bijušas sūdzības par sadarbību ar parlamentu, bet nav nekā tāda, ko nevarētu uzlabot vēl labāk. Un katrā ziņā tas, kas man liekas svarīgi, ja viņi inicē kaut kādas tādas diskusijas publiskas, kas ir likumdevēja pienākums par viņām lemt, tad ir ļoti svarīgi, ka mēs viņās piedalāmies un izrunājam to, kādā veidā tas notiek.